Re, viss ēters ir te! Ir vēss un vēl saustrumos šorīt gaisa temperatūra vietām svārstās ap 0-1 grādus. Krietni siltāks ir piekrastē, tur temperatūra 7-10 grādi un pakāpeniski jau Latvijā arī pastiprinās vējš. Šodien diena arī būs lietaināka, kā arī tātad vējaināka un mākoņaināka, jo Latvija no rietumiem šķērsos nokrišņu zona, kas jau tātad atnesusi lietu šobrīd rietumos, bet tālāk virzīsies pāri visai valstī. Diena tātad mākoņaina, arī vēsa, gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā tikai 11-14 grādi, piekrastē arī brāzmains vējš. Rīgā arī ir gaidāms īslaicīgs lietus, temperatūra dienas laikā sasniegs 12-13 grādus un arī Rīgā šodien nedaudz vējaināks. Bet tālākajās dienās laiks Latvijā būs lielākoties sauss, bet naktis un dienas joprojām visai vēl.